čau visiem, kas skatās. Šoreiz stāsts ir par PSRS laikos vienu no slepenākajām militārajām bāzēm Latvijā. Tā ir armijas pilsētiņa Zvaigznīte, kas atrodas Anses novadā Irbes upes krastā netālu no Irbenes radioteleskopa. Tā bija tik slepena vieta, ka parastie mirstīgie par to uzzināja tikai 1993. gadā, pēc Krievu armijas aiziešanas. Pilsētiņā dzīvoja militāri personas un zinātnieki, kas apkalpoja teritorijā esošās radioantenas. Jau vairākus gadus Zvaigznīte tiek palēnām nojauta, un tādu kā šajā video to vairs nākotnē neredzēsiet. Paskatās, tanku ceļš no betona blokiem. Labs, ne? Speciāli, lai tanki varētu izbraukt, ka vecie stabiņi palikuši vēl. Ej, tu nos, labs. Var redzēt, jā? Sarga postens, te vārti kādreiz bija šitā vietā. Viss izārdīts. Protams. Nekas sākās uzreiz pilsētiņa, skaties. Bet tur jau viss izdemolēts, ir viss logi, viss izvākts ārā, viss balkoni noārdīti, viss nojauts. Šitās bija daudz dzīvoklainas, un te šī pusē skola bija. Šitā arī daudz dzīvoklainas, bet tur skola tālāk ir. Skola, tur bija kultūras nams, skola, ciempadoma, kaut kāda, es nezinu, ņipaņi atnīt. Labs. Jā, un šitā te iekšā, žoks priekšā stulba. Netiek iekšā. Es iebraucu? Nu jā, kādreiz te nebija tās. Tur sākuši ārdīt nost. Riku cilvēks ir. Redz, Riku vagons stāv. Tur dzīvo te vagonā. Sāpa nost, brauks, kāps viņš? Kopumā šeit atradās 3 radioantenas, no kurām mazāko demontēja un sev līdzi paņēma Krievu armija, kad atstāja Latviju. Visas 3 antenas bijušas savienotas ar pazemes tuneļiem. Šīs antenas izmantoja pretinieka spiegošanai, sākot ar telefonu sarunu noklausīšanos ļoti plašā reģionā līdz datu pārtveršanai no kosmiskajiem satelītiem. Aizslēgts? Jā. Iekšā netiek. Irbenes radioteleskops ir 32 metru plats un 47 metru augsts. Tas joprojām ir lielākais Ziemeļa Eiropā. Tagad tas darbojas zinātniskos nolūkos. Pagaidām vistālākais reģistrētais signāls uztverts no Gulbju zvaigznāja, kas atrodas 500 miljonu gaismas gadu attālumā. Kaut kāda nesaprotama ēka. Ejam paskatīties iekšā. Šitā tas galvas kargā. Irbes upes malā, tādās upulējā. Kas te ir? Plīžu grība. Dušas? Pirts te ir bijusi. Te pirts ir bijusi tiem karavīriem. Jā, ka pirts ir bijusi. Pasies kaut kāds iekārtojums labs. Puķi dod, te palmas auguši, noteikti, paskaties. Nu jā, zin kā, parasti basēm telpās Krievu laikos vai rīturpis. Labs, ne? Jā, pazies, ka lāvas telpa. Lāvas telpa? Lāvas bijusi. Izskatās, jā. Viss sadedz. Tikai kaut kādā. Šķi arī bijusi kā. Kur tev bijusi nekad? Krāsniņš, jā, krāšņa telpa. Labs. Labs telpa. Labs. Jā, krāsnis tik. Nu, interesanti. To arī te ir bijusi? Nevar būt.
Jā, tikai atpūtas telpa jūs, ne? Atpūtas zāle ar kamīnu. Tas mazā izskatās pēc patvērtnes kaut kāds. Akustika arī ir tā. Kas tā nav? Tā ir mūzikā, kas tā ir? Es nesaprotu. Es nesaprotu. Labs, braucam tālāk. Braucam. Kāpēc? Par demontāžas sākšanu 2012. gada ziņās ir rakstīts, pat sāktie darbi uz laiku ir apstājušies, jo vietējie noslapkavojuši objekta teritorijas uzraugu. Šitas labi izskatās. Nav nevajag. Ejam pastaigāt. Sveiki! Mēs jau tev vajag pastaigāt, jā? Jā. Mierīgi, jā? Mēs tikai uzfilmēt vienkārši. Kā tā izskatās? Mēs tikai vienkārši uzfilmēt. Ritīgie krabaļi jau, ne? Klausies, kā viņi te rokās. Te jau viss nojaukts pa lielam ir, bet re, ko es atceros pirms tiem 10 gadiem, kad es te biju. Te kaut kur man tā vismaz liekas, ka tā bija tā. Ķipa tur izskatījās, tā kā pagast mājā par zinu. Wow. Jā, pilnībā viss izrādīts. Tad aizējām līdz šitam vēl. Tad bija aizkopākie logi ciet. Dolas. Tev viņi dzīvo? Es taču teicu. Kas ir tas? Uzņēmis kļūdas. Viņi te reāli dzīvo. Ir dzīvojuši. Izskatās, ka viņi nedzīvo. Bet izskatās, ka viņi bijās nedzīvo, viņi tikai vagonā dzīvo. Tad droši vien pārāk daudz cilvēku dzīvo.
bezgalīgā līdzdaušanā uz mūzikas. Tas iepakāts. Mācam uz otro stāvu. Vēl kaut kas. Pagrabs arī. Jau aizjām uz pagrabu pa priekšu. Ei, tu mums viss iebrūcis ilgi. Beigas kādas. Kas te darīts? Labi bija. Nē, te dirsuši taču. Nē, caurums grieztos. Viss piediests. Cilkas. Paskaties, Didžo, tev nevajag šitās te... Tev nevajag spulces vecām, spulces šiem daudzojām. Nolika tev. Bet tas viss ir tikai jauns, ne? Viss jauns. Paņem maģinu vienu jautājumu. Parādi par tuvāk. Parādi tuvāk. Normāli viss iekļamies, ne? Izskatās, jau tas reģistrē. Rītīgi Kā tā ir atstāta? apsēs pilnīgi jauns. Nē, es saku, jauni. Nu, dīvaini. Viņš pat telpas kaut kādā. Izskatās, ka bijis. Kas viss tie stūri apdēmuši, ne kaut kas lielīgi. Dedzināts svets kaut kāds ir tur. Siltumtrūks, tas nākamais. Jā. Jā, pareizi, viņi griežuši ir tāpēc, ka savies visu. Nu, tad aizējām uz otro stāvu. Kāda dekorācija? Priekšnieks iekšā. Priekšā kabinetes pat ir paspīdīta. Jā, šitas tas priekšnieka kabinets. Pacel augšā. Uz otru pusi. Te viss tās sienas bija no šitā pikērēs, ķipā, no iekārtojums vecais.
Viss nojaukts. Te bija riktīgi daudz mājas kādreiz. Sienas sagāzusies. Drīz kritīs. Pasies, tik kādreiz trotuārs bijis. Ej, tur nost viss aizāvis pilnīgi ciet. Ieejas mājām arī galīgi ciet, visi ķeriņi. Ej, tālāk. Tur pagrabā iet. Tur tikai pagrab, viss vienāds domāju. Ejam nākamajā. Liek, tur augšā kaut kas vēl ir. Kur pa priekšējiem augšā vai pagrabā? Ejam pa priekšu pagrabā jau. Pat te jau kāds dzīvo. Ej, tur nost. Visi cauri redzēja. Kur paskatīties, kā ir dzīvojuši Krievu laika karavīri kādās toaletēs kakāruši. Tur žurnālu politiski paskaties. Tas viss iedzīvo. Reāli viss grāmatas, viss tas vēl. Bet pirms tiem 10 gadiem te vispār bija pilnīgi viss. Te bija gults un skats, viss te stāv iekšā. Tagad vairs nekas nenāk. Ilgs kāpēc. Tas uz jūtu var tikt tev? Jā. Tālāk tiek augšā, visu kamerā.
iedomāties, kā kādreiz izskatījās. Kas granātē? Gradzens? Jā. Taču nē. Tas taču nav granātē gradzens. Varbūt. Bibliotēka. Jāiznes avalietas bibliotēka. Nozaguši. Nozaguši, Sveču. Nenolūst lejā, nekā. Kas? Pogas stampāja vai? Vienu vēl tajā pagrabā maši. Te ir daudz tāds. Wow. Tas bišķi interesantāk. What the fuck? Lāsens. Tikai vēstījums paslāps jau. Vēstījums. Nākamajai tautai izlasi, kas ir rakstīts. Pieskašanā, zīmējumi normāli. Visi tie paslēpti. Lai neviens neredz. Nav rakstīts nevis. Ļuba. Ļuba. Nē, droši silts. Elēna. Un es pārēju nesaprotu. PSRS panāla aizvīna. Ģeokāči. Nākamajam. To kā žurnāla veciem. Vesels plakts veciem žurnāliem. 86. gada avīzes. Vesels kalns. Tur jau droši vien arī vecāks ir. Ne tikai 86. gads. Stirna? Kā stirna varētu tikt iekšā pagrabā? Neizskatās, ka tas stirnas ir paši tādā pozē. Kājas, nē, pakaļā matīnas. Rik kājas, pakaļ kājas. Tad ir tāda labirinta, ir teikta nost. Kāds patrāvis. Šaudījušies. Kā tos īsti nav mainījies, uzzīmēs jāšķi. Jā, labs.
visām brīdām vēl sarunājas. Īsti nav jēga, dzīvot, ja staigāt, tad viss ir vienāds. Skolai priekšā sauguši smilšēviši. Normāli ieeja, ne? Pirmais kādreiz te mācījās sīkai šitādā, ne? Viņi tagad atbraukt paskatītos, kā tu izskatās. Tie, kas te mācījās šos. Es varētu jau taisīt salidojums, man nav. Vasals. Jā, tangals. Stāvs, bet tad netiek iekšā. Garāk klāt tā stāvs. Skolas padarbs. Nu, paskaties. Tur reāli dzīvojas kaut kāds dzīvnieks vai cilvēks. Tie mīkstie sanest, ne? Tu netiek savādāk kā no šīs. Jā. Te kāds reāli dzīvojas. Kas tur bija labs? Tur ir starptelpa kaut kā jātīk vēl mājās. Viens ir zemē. Tā nav iekšā. Bet to mēs arī varam veikt savu ekskursiju. Tā bija pēdējā ievērojumā ēka, ko mēs var apskatīties. Vairāk nekas cits ir. Braucam prom.